Rīga kā Latvijas centrs un galvaspilsēta parasti tiek uzskatīta par ekonomiski aktīvāko, turīgāko un attīstītāko reģionu valstī. Taču ir jomas, kurās galvaspilsēta krietni atpaliek no reģioniem, un viena no tām ir daudzdzīvokļu ēku siltināšana. Šis process Rīgā ir tik gauss, ka satraukties sāk pat bankas, kuras būtu gatavas kreditēt ēku renovāciju. Tikai viena nelaime interesentu nav. Tematu turpina Ģirs Zvirbulis. Zaļā kursa ietvaros Rīgai uzstādīti visnotaļ ambiciozi mērķi – līdz 2050. Gadam nosiltināt 6000 ēkas. Tas nozīmē aptuveni 250 mājas gadā. Bet realitātē ik gadus nosiltināt Rīgā tiek vien daži desmiti ēku. Šobrīd, protams, tie tempi nav pietiekoši ātri, lai mēs šo mērķi sasniegtu, taču tie ir ātrāki, kādi tie bijuši 2010. Līdz 2015. Gads. Šai problēmai uzmanību pievērsus arī Finanšu nozares asociācija, jo bankas par vienu no saviem finansēšanas mērķiem uzstādījušas ekonomikas zaļināšanu, tostarp ēku siltināšanas projektus. Mēs atrodamies jūlija beigās, un pēc būtības tam būtu jābūt tādam karstākajam brīdim, kad arī notiek visi būvēšanas darbi. Un, diemžēl, arī šogad mēs neredzam lielu progresu attiecībā uz šo projektu virzīšanu tieši Rīgā. Paradoksāli, bet siltināšanas ziņā citas Latvijas pilsētas Rīgai krietni tikušas priekšā. Liepāja un Valmiera nosiltinājušas jau lielu daļu savu dzīvojamā fonda, labi piemēri arī Olainē un Salaspilī. Mazpilsētā ir pilnīgi cita iedzīvotāja struktūra, ir nelieli nami, kur viens otru pazīst visi kaimiņi, un tur ir iespējams attiecīgi šīs te kolektīvās kopīgās rīcības, arī veicot šo teiksim, energoefektivitātes uzlabošanas projektu. Tikmēr Rīgas lielajās daudzdzīvokļu ēkās kaimiņi bieži viens otru nepazīst un īsti neusticas, tādēļ īstenot kopīgu projektu neriskē. Turklāt Rīgas domei, vismaz iepriekšējos sasaukumos, ēku siltināšana nebija starp galvenajām prioritātēm, kamēr mazās pašvaldības aktīvi atbalstīja un stimulēja iedzīvotāju uzsāktos ēku siltināšanas projektus. Lai atgūtu iekavēto, Finanšu nozares asociācija aicinājusi Ekonomikas ministriju Rīgai piedāvāt vienkāršotu projektu gatavošanas kārtību. Amatpersonas gan neplāno atšķirīgu regulējumu rīdziniekiem. Atvieglojumi top, bet tie attieksies uz visu Latviju, uzsver Ekonomikas ministrijā. Pirmā inicitīva ir tapusi, tas ir tā sauktais mazākuma balsojums, kur atkārtotajā sapulcē vai atkārtotajā aptaujā dzīvokļu īpašnieki varēs pieņemt lēmumu ar klātesošo balsu vairāk, un šis priekšlikums šobrīd ir saimā. Domājam un strādājam pie tā, lai tiktu radīti tipveida risinājumi dažādām teiksim, sērijām ēku siltināšanas jautājumos. Bez atbalsta pasākumiem un birokrātijas mazināšanas tiek domāts arī par pātagu, kas pasteidzinātu kūtros namīpašniekus. Piemēram, piespiest nesiltināto māju ar lieliem siltuma zudumiem apsaimniekotājus veidot obligātu uzkrājumu fondu ēkas renovācijai. Vienkārši uzkrāja vairāk ir obligātas prasības, ka šī ēka savā biedrības kontā uzkrāja līdzekļus, kuri tiks izmantot pēc tam šīs ēkas atjaunošanai. Tad viņu pašu maciņā viņš paliek, bet viņiem pienākums viņus uzkrāt. Dzīvokļu īpašnieki, kas saņēmušies sava nama renovācijai, var saņemt bezmaksas konsultācijas gan par projekta gatavošanu, gan par līdzfinansējumu iespējām Rīgas enerģētikas aģentūras klientu centrā. Iepriekš piesakoties interneta vietnē Renovē.lv. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.